Re, viss ēters ir te! Pēdējā adventas svētdienā, 18. decembrī, divos pēcpusdienā, mūzikas namā Daila, pirmatskaņojumi piedzīvos jauna koncertu programma. Anca Krauze un Raimonds Pauls Ziemassvētki Dailas namā. Jā, un šajā koncertu programmā skanēs skaistākās Raimonda Paula melodijas, un pirmo reizi dzirdēsim maestro apdarinātu suitu Ziemassvētku tautas dziesmas, kuras kopā ar meitām Elzu, Kati un Billi spēlēs Anca Krauze. Koncerta mēģinājumā klausījās mūsu kolēģi Ilze Stranga. Man jums ir viens jautājums. Nu. Kā jums patīk ar mums kopā strādāt? Nu, ar tevi man ļoti patīk. Ar tavām māsām mani sarežģīt, un ar mammi pavisam sarežģīt. Bet nu, ar tevi mēs labprāt. Maestro Raimonds Pauls mazajā filmu zvaigznē Billē par skatu uz zvaigžņu mirdzumu ar prieku pretī atjoklo. Es visu mūžu esmu bijis tikai ar zvaigzni uz skatu. Man citi nav bijuši. Normāli cilvēki nav bijuši. Mūzikas nama Daila Ziemassvētku programmā midzēs 4 zvaigznes. Dziedātāja Anca Krauze ar savām meitām Elzu, Kati un Billi Siliņam. Elza ir līderis. Un parasti pats mazākais es fonā ir Kate. Paldies! Kate tā ir patiesība? Nu jā, tagad, kad es aizgāju no vijoles projām, man tā kā, nu, šī, jā, man iedod 3 stūrītes spēlēt, kas ir tāds, nu. Māsām uz skatuves es patiesībā jūtos ļoti labi. Protams, tas mācīšanās process varbūt ir kašķiem pilns un tā tālāk, bet ir laba sajūta būt kopā ar māsām uz skatuves. Programmas ideja rosināja Anca Krauze un kopā ar maestro izvēlējās melodijas. Kas Ziemassvētku brīnumus atkal no jauna skanēs Zilais mēnesis. Dziesma, par kuras esēju maestro pats bija pat piemirsis. Šīs programmas dziesmas, ieskaitot Zilo mēnesi, ir daiļas, nu, burvīgas vienkārši. Es sēžu mājās, klausos, ka mamma vienkārši izmēģina, nu, zosāda vienkārši. Pa visu vien augsts paliek pilnīgi no tā, cik skaisti ir. Maestro pat pats viņam iedeva noci, viņš saka, ka viņš neatcerās, bet viņam tāds var redzēt, ka tāds iekšējs prieks par to, ka ir atkal, ka varbūt nemaz nav vienmēr jārakst kaut kas pilnīgi jauns, ja? Kad ir jāpaņem arī tas, kas vispār ir mazāk dzirdēts. Katrai no Antas meitām ir suitiem raksturīgā enerģija, kuru viņš neslēpj koncertēji. Tur nāk ārā tas, kas mums ir tas vērtīgākais, tas tā ir tā tauts, tāds skanējums, jā, suita. Tās ir skaisti dziesmas, viņas ir vienkārši jādzied un jāmāk viņas dziedāt. Vijolniece Elza Siliņa ar spožiem panākumiem piedalās konkursos Eiropā. Un Ziemassvētku koncertā viņa spēlēs maestro kino mūziku. Viss tas grūtākais bija tieši izveidot šo koncertu programmu un arī domājot tieši par Elzu, par instrumentāliem skandarbiem, ka mēs izdomājam, bet kāpēc mums ir jāņem vispār kaut kas no pasaules mūzikas, ja mēs varam, ja ir tik daudz lielisku melodiju maestro, ka mēs arī tās varam pārlikt vijolei. Programmā Ziemassvētka Dailas namā piedalās izcila mūziķi. Anca Krauze, Raimonds Pauls, Elza, Kate un Billis Siliņas, Raimonds Macats, Oskars Sproģis un Artis Orups. Pirmatskaņojums 18. decembrī. Ilze Stranga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.